Esiet sveicināti redzījumā Mājā un sētā. Šodien par visnotaļ aktuāliem tematiem šajā laikā. Pastāstīsim par pirmo pavasara dārzeņu spardeļu audzēšanu un parādīsim, kā var radīt vērtīgu un garšīgu produktu – pieneņu sīrupu. To jau vairākus gadus iegūst arī Valmieriete mājaražotāja Zita Petruševica. Viņa saka, ka šis ir teju pēdējais laiks, kad doties dabā un šo vērtīgo augu ievākt. To arī kopā ar viņu darījām un uzzinājām, kā tad sīrupu pagatavot. Ārā ir saulaina diena, pienenes ir atplaukušas, varam doties klasīt ziedus. Pilsētā neko. Un ceļmalās, pašā ceļmalā nevajadzētu lasīt, jo ir autogāzes un mašīnas daudz brauc. Un būtībā tas ir, nu, viss sasūcies ir ar to, ko nevajadzētu mums uzņemt organismā, jo tas nelabvēlīgais un sliktais jau mums ir katru dienu. Esmu atbraukuši lasīt pienenes ciemos, var teikt, jo man pašai tūmā nav kur lasīt, pie vīra krusmātes uz laukiem. Lai rokas mums nepaliktu nenomazgājums, es pienenēm velku cimdus, jo savādāk ir viss dzeltens. Nu, varam doties. Nu, jau pienenēm ir pēdējais laiks. Jāskatās, ir ziediņi, kuriem vēl viducīši ir sakļaušies kopā. Nu, vienkārši lasam. Jālas ir tikai galviņus bez kātiņiem, jo kātiņi dod rūgtumu. Es zinu cilvēkus, kas plūc arī tikai ārā tās te ziedlapiņas, bet es to nedaru. Tas ir pārāk sarežģīts process. Nu, īstenībā pieneņu ziedus vajag ļoti daudz, jo receptēs ir kaut kādi 100 ziedi, tur 300 ziedi uz litru, bet es lasu apmēram katru reizi, ja man ir tie trīs spaiņi, tad tas sanāk kopā apmēram 5 kilogrami, jo augi pienenēm vēl ir svars, ir daudziem augiem, kuriem vispār svara nav. Tu salasi vienu spaiņu vīgriezes un tas ir kilograms tikai. Es lieku kaut kādus 300-400 gramus uz litru ūdens. Tam ūdenim ir jābūt tā, ka tu uzlai tām pienenēm, viņas nedrīkst peldēt. Tam ūdenim ir knapi jāpārņem tās pienenes. Un lai virsū karstu ūdeni, tas ūdens nostāvās nu, 10 stundas vismaz, bet var arī diennakti nostāvēt ūdeni. Visi augi ir vērtīgi. Šeit pieneni sagatavojot viņu garšos kā medus. Viņi ļoti garšīgi. Pieneni stiprina mūsu imunitāti, dod arī spēku pie garīga izsīkuma. Nu, palīdz, protams, ja stiprina imunitāti, tad klepumu un tādām lietām. Bet, nu, jā, var skatīties to ārstniecisko nozīmi, bet būtībā tās nav zāles. Tas ir našķis, ko mēs varam izmantot no tā, kas ir pieejams dabā. Tāda arī mana doma ir, kad
šos sirups izmantot, lai mēs dažādotu savu ēdienu karti. Un, lai būtu interesantāk, mēs varam liet no rīta pie putras. Es zinu, ka ir bērni, kas ēd putru ar kādu sīrupu. Un tad tirdziņā mamma teica, o, baigi forši, es nopirkšu kādu no jūsējiem. Un būs arī pireiz kaut kas veselībai, nevis tikai garšai. Tad, kad es biju maza, tad diezgan daudz tika vārīts šis pieniņu sīrups, atceros. Mūsu mājā varbūt netik ļoti, bet zinu, ka citur diezgan. Un tagad īstenībā ļoti tas atkal paliek, varētu teikt, populāri, jo cilvēki domā par to, kas ir apkārt mums un cenšas ēst kaut vietējo, kas ir mums riņķī apkārt, nevis to importēto produkciju, kuru tu var pat īsti nezini, no kurienes viņš nāk un kāds viņš ir. Jā, viņš ir garšīgs, bet par to izcelsmi mēs zinām ļoti maz. No pieniniem vispār var taisīt daudz dažādas lietas. Tas, ko es vēl esmu pamēģinājusi, un arī draugi ir mēģinājuši, ir pieneņu krēms, ko var izmantot rokām, kājām. Īstenībā arī ļoti, ļoti foršs produkts. Tur pat nevajag ļoti daudz tās pienenes. Recepti droši vien var atrast internetā, jo pieneņu laikā tās receptes ir diezgan daudz. Tur ir, kad zieda tiek salasīta, apžāvēta drusciņa un sildīta kokosriekstu eļļā. Kaut kāds laiciņš tur, man liekas, bija pusstunda, un tad kaut kāds 15 minūtes viņu padziest. Tad viņš nokārš. Un sakuļa ar mikseri un sanāk tāds foršs ķermeņu sviestiņš. Un vienīgais ir tas, ka nu, kokosriekstu eļļa kūs siltumā. Tad jāglabā vai nu vēsā vietā vai leduskapī. Un smaržiņai vēl var pievienot kādu no aromātiskām eļļām. Receptē bija lavandas eļļa. To es arī šādi tad uztaisu. To var arī ziemā no žāvētām pienenēm taisīt. No pieneņu pumpuriem var taisīt arī kaperus. Jā. Marinēt viņus, bet es neesmu tik čakla, jo tur vajag tādus pumpurus, kuri ir cieši tādi jau, kur redz, kur nāk dzeltens, tie neder, jo viņi siltumā atturās. Pieminēs ļoti daudz zietpatekšņa, kas krāsojās. Tātad bez cimdiem nav ieteicams tomēr? Bez cimdiem nē, un traukus arī varbūt izvēlēties tādus, ko pēc tam nav žēl, jo atmazgāt ir diezgan grūti. Nu redz, pienenes esam salasījušas, mums ir gandrīz, var teikt, pilns groziņš. Brauksim mājās. Un gatavosim. Tad, kad mēs esam pienenes salasījuši, pienenēs mājo kukainīši. Praktiski visos augos mājo kukainīši, lai mēs tos kukainīšus neizvārītu un neaplaucētu, tad pienenes parasti aizvedot mājā, tiek izbērtas plaši un atstāts uz kādām 2-3 stundām, lai tie kukainīši izrāpo. Un tikai tad tiek tālāk viņas gatavotas. Katliņā ir pienenes, kas ir bijušas pārlietas ar karstu ūdeni, nostāvējušas. Tad
vienkārši tās pienenes ņemam ārā un nospiežam caur marlīti. Es tā daru. Tīpā tādu klucīšu paliek, jā, no pienenēm. Šeit tālāk pienenes es neizmantoju, bet ir citi sirupi, no kuriem var izmantot arī to, kas paliek pāri. Tad tie ir gatavoti kādā savādākā tehnoloģijā garbikšiem. Piemēram, viss tiek samalts ar cukuru. Viņiem paliek pāri biezumiņi, kurus var izkaltēt. Samalt pulverī. Var likt pie tējas, putras vai kaut kur citur. No viņiem var arī taisīt garšīgas veselīgas končiņas, tāpat arī no cenamā lapā. Sāku vārīt to sīrupu, tad sīrupam var pievienot, būtībā vajag, nevis var, citronu. Citrons uzlabo garšu, viņš ir arī kā konservants. Tagad šeit ir uzlikts sīrups vārīties. Pielikts ir klātīni citrons. Un apelsīns. Mums ir jāgaida, kamēr viņš uzvārās, un tad, kad viņš sāk vārīties, var pievienot cukuru. Es šeit pielikšu arī vārīšanās procesa sākumā kanēli. Reku, tagad vārās tas sirps. Mēs varētu paņemt bišķiņu tās putas nost. Un to biezumu arī tam sirpam var pārbaudīt, cik biezu gribās, ja ieliek šķīvīti, vai ko ieliek leduskapī. Saldētavā var ielikt, tas esam izņem ārā. Un uzlēk karstu, tad tu redzi, cik viņš biezs ir, tad tu var zināt to pakāpi. Sāk vārīties, es nogriezu mazāk uguni, un tā te, lai viņš drusku burbuļo. Šitam kāds 3 stundas tačņā vārās, kamēr viņš būs, un te vēl jāskatās, varbūt ilgāk vajag. Šeit sirups ir gatavs. Un mēs viņu varam liet pudelītēs. Es leju. Man ir tādas te pudelītes 200 ml. Pagaidām viņš izstās diezgan šķidrs, bet, ka viņš padziest, viņš paliek biezāks. Daudzi šo sauc par pieneņu medu, bet viņu par medu īsti nevar saukt, jo medu vāc tikai bites. Cilvēks var izvārīt kaut ko līdzīgu medumu, jo garša viņam ir kā medumu, bet tas ir sīrups. Pašlaik ir pēdējais laiks, lai vārītu pieneņu sīrupu, jo pienenes sāk pārziedēt. Sīrupu pudelēs es pildu karstu un pildu pilnu līdz maliņām, tad ir mazāk iespēja, kad sīrups var sabojāties. Un, vēl vāciņus var vārīt, bet vienkāršākā metode ir ar spirtu vienkārši. Man ir 60 grādīgais tur ieliet, jā. Un tad viņš it kā nebojājās. Kaut kādai dezinfekcijai ir jābūt.
šādu variantu man ieteica Jelgavas pārtikas kombinātā ar to spirtu, ka tas bija mēražotais seminārā. Nu, būtībā skrūvējam un taisam ciet. Un tā kā nu, tās pudelītes izskatās pilnas, bet viņas pēc tam bišķi saplok, un tas šķidrums ir tāpat kādreiz telīts šajienai. Un es cenšos taisīt to, kas man pašai garšo, to, kas man negaršo, to es netaisu. Jo es esmu mēražotājs ar nosaukumu rekturu Rada Zita. Un mans tas moto ir garšpilnai dzīvei. Nemaz tik sarežģīti nav. Jādodas dabā, jāievāc pienenes un vērtīgais produkts jau teju rokā. Redzījuma turpinājumā vēlamies pastāstīt par vēl kādu ļoti vērtīgu dārzeni – spārģeli. Krimuldis noveda lejas slīvēs to saudzē jau vairākus gadus, un spārģels Latvijā pēdējos gados kļūst arvien populārāks. Par šī dārzeņa audzēšanu arī mūsu nākamais stāsts. Zemnieku saimniecībā lejas slīves spārģeļus sāk audzēt pirms 5 gadiem, tad tie šeit zaļoja 3 nelielās vagās, bet šodien šos pavasar dārzeņus saimnieku audzē nepilna hektāra platībā. Parasti pirmos asnus spārģeļi sāk dzīt jau aprīļa beigās, bet šogad mainīgo laikapstākļu dēļ tie aug nedaudz lēnāk. Tā būtu viss kārtībā, ja būtu siltāks. Ja? Pat nosalu, apsalu pāris reizes, tad nācās vienkārši nogriezt nost apsalušos, lai aug no gala. Tā jau būtu labi, ja būtu siltāks. Tagad cenāk ļoti lēni tā augšana notiek. Pagaži aizpagaži mēs arī nopirkām speciāli to plēvi biezu tādu, bet tikko, ja tas augs pieskarās pie tās plēves, viņš arī nosalst. Līdz ar to tas arī nepaglābi mūsu klimatā. Šogad atkal mēģinājām apsekt pavasarī. Tad testējam, eksperimentējam dažādu veidu tehnoloģijas, nu, bet kaut kas jau notiek. Viņi jau diezgan izturīgi. Nu, apsalst, tad pēc tam aug nākošie. Te arī dažādas šķirnes ir drusku, un tad dažādi ir augšanas, dažādi aug, kas pacieš salu labāk, kas mazāk. Te dažādas. Cik šķirnītes ir? Nu, kādas 3 pamata. Ko redzēt lillā, tur ir gaišie, te atkal tumšie aiziet. Tādi. Tā kā Latvijā pavasaris iestājas vēlāk nekā citviet Eiropā, speciālisti iesaka audzēt vidēji agrās balto spārģeļu šķirnes un izvēlēties vīrišķos augus, jo tie dod kvalitīvākus asnus. Atkarībā no audzēšanas tehnoloģijas var iegūt baltus vai zaļus spārģeļus. Ja jaunie dzinumi veidojas un nobriest augsnē, tad tie ir balti, savukārt virs zemes augošie ir zaļā krāsā. Tagad tik sākās faktiski tā sezona. Tūlīt vajag 11 grādus, lai viņi augtu. Un tagad arī redz, kur prognozes rāda, ka paliks siltāks, un tad jau būs arī raža. Ar lēnām, kas ieskriesies. Kā varētu būt ar pirkt spēju vai interesi? Interesi ir joprojām augsta, jā. Visiem taču garšo. Svaigs. Nav ne ceļojis konteinerā no kaut kurienes. Tāpat šorīt griezts pēcpusdienā jau uz šīvi. Tā kā nekas labāks jau nav. Pirmie pavasara vitamīni. Spārģels ir nevien garšīgs, bet arī vērtīgs dārzenis. Tajā 95% ūdens, un tas ir augstvērtīgs minerālu vielu un vitamīnu avots. Šo augu izmanto arī dažādu slimību ārstēšanā, un mūsdienās arvien vairāk tiek runāts par spārģeļa antioksidantu īpašībām. Tieši augstās uzturvērtības dēļ šī kultūra ienāk arvien vairāku cilvēku dārzos. Ir jau diezgan daudz jau audzē, jā. Tik, nu, ir savu knifiņu, savus nianses, tā kā visur. Tā gluži nav, ka viņi ieliek zemē un viņš tur aug. Tomēr ir kaut kas
kaut kāda uzmanība arī jāvelt un kaut kas jādara. Tā nav. Tā nav nemaz tik Tā kā rušinām kultūru, faktiski. Kā dārzenes jānospļaujās, bet nav novērotas ne tās slimības, kas tiek aprakstītas, kas it kā spardzes skar. Nu, vienīgais, kas traucē, tas ir laika apstākļi. Ja? Spānijā, Vācijā sen jau ir sezona pilnbriedā, ja? Tad mums viņa tā knapi tik ieskrienās. Nu, varbūt var domāt, ka tur kaut kā koncentrētāk viņš izaug. Nav tik ļeknis varbūt, bet ir tāds stiprāks. Ja? Kā ziemeļu, kā viss pārējais, tāpat kā medus arī uz ziemeļam. Viņš ir tāds intensīvāks, bagātīgāks ar visām vielām. Nu, tad var cerēt, ka arī spargļiem līdzīgi, ka viņš ir tāds, nu, ziemeļos audzis, audzējam bioloģiski. Bet bioloģiski nesarežģīt tomēr? Nu, jūs jau varat redzēt, ka nezāles, protams, auga, bet, nu, spargļiem tas pozitīvais, ka viņš ir augsts, viņš faktiski nomāca tās nezāles. Mēs esam salīdzinoši blīvi, viņas stādījuši. Tātad un viņi gandrīz savu vainagu vairāk nomāca nezāles. Jā. Tā kā tāds tas, tā ideja. Nu. Nu, un starprindās arī var sēt kaut kādu zaļmēslojumu augus, piemēram. Ko pēc tam ar iekšā rudenī iefrēzē iekšā. Es domāju, ka raža nav būtiski mazāka, katrā gadījumā vērtīgāka. Un tā vērtība ir daudz lielāka nekā ja konvencionāli audzētu, un varbūt tā raža būtu kādiem procentiem vairāk. Spardiels ir daudzgadīgs augs. Vislabāk tas ražo, kad ir 8 līdz 12 gadus vecs. Pēc tam stādījums ieteicams atjaunot. Saimnieki mēģinājuši stādus izaudzēt arī no sēklām. To var izdarīt, bet jārēķinās, ka līdz pirmajai ražai paiet daudz ilgāks laiks. Stādā materiāli iepērkam no audzētājiem, kas audzē. No Latvijā vēl neviens neaudzē masveidā tirdzniecībai no sēklām, piemēram, bioloģisku stādu materiālu. Nu, tur ļoti sarežģīti, tas nav tik vienkārši. Tas process ir vairāki gadi, lai vienu stādu izaudzētu, pāris gadi paiet. Ja, ka viņu iesēj, tad izpiķē, tad atkal tālāk pareizā augstnē, pareizā vidē, pareizā klimatā, lai viņš izaug pietiekoši stiprs. Nu, tad tos, ko mēs pērkām, tie tiek audzēt kontrolētā vidē, nu, klasiski. Klasiski. Tad iestādam līdzīgi kā kartupeli un tad aiziet tā augšanas cikls. Ko mēs pērkam pašus labākos tādus, vispat 40 cm, pusmetram pat tāda sakneņa. Liela spēcīga gumi. Jā, un tad tos saliek iekšā, jā. Tādi, nu, jaudīgi, lai stādi uzreiz jaudīgi. Bioloģiski no sēklām faktiski pat ir neiespējami izaudzēt, jo te pirmā gadā es mēģināju sen apakaļ, ja viņi izaug tādi, nu, teiksim tā, zāles lielumā, un tad viņi diezgan tādi nomācoši. Varbūt kaut kādos konteineru stādos viņus var izaudzēt, tur, nu, siltumnīcā, sterilā vidē, bet ne dabīgā. Tādā nezāļu dobē viņš nonīks, tas mazais stādiņš. Spardeļus saimnieki realizē tiešajā tirdzniecībā un tirdziņos. Pērn pieprasījums pēc tiem bijis ļoti liels. Kā veiksies šogad un vai pandēmija ietekmēs cilvēku pirktspēju, saimnieks neņems spriest, bet cer, ka vērtīgais dārzenis būs modē arī šosezon. Tas arī viss, ko šoreiz vēlējāmies pastāstīt. Lai tev saulains un ražīgs šis laiks un tiekamies atkal nākamreiz. Atā!